Kā lūdzu? Мы уводим. Mēs atbraucām, ka tirgus jau beidzas. Piekdienā ātrais, 7. viss saskatās ar visu klājumu. Es izstās neko nenoklājām. Mols ir. Mols ir, gaļa ir. Každien nāc lielākā izvēlība. Rupi sakot, Zivis atbrauc. apaļ 40 eiro. Tas tāds basic minimums ir vēl ņem kaut kādu karbonādi un vēl kaut kur no dārzeņiem un vēl kaut kas ir atbraucis, kāda zivs. Так. Švakar ir dienai pierakstījot. Tad, diemžēl, sakrāja. Savāk nekā veikalā. Kas gaida? Ko tu gaidi? Tole? Kad brauc? Gan jau tu gribi, lai kafiju paņem. Nē, es necešu tad arī šī kafijas. Tad uz neko uz gaidas, uz kafijas silti krūzītē. Es nezinu. Es tev tikko atbildēju. Kafiju? Mājās normāli garšīgi kafijas silti krūzītē, ne jau šito čūmūtē. Šito jau nē, es bet iedomājies, kad virsmas tad gribēju. Šitā nav man. Mums mājās. Tā tavs dzērēns, man mans. Tā. Medīts. Vēl vajag apstīties kaut kur labu sodu dabūt. Nevis to te parasto. Es nezinu, tādu ražo kaut kur ārpus Rūvīnas. Viņš ir pasūtīt kaut kur tāpat gaitiķi. Kaut arī tas norēdi nebūtu vajag nenosauties biznesas modelēts produkts. Tie ir dažādi sāļi, tikai teorētiski var sāļi vajadzēt. Nē, es tikai divu ir rūpniecībā un šeit lietojamā tā, kas ir veispulveriem klāt, ko var no kā veispulveri taisīt. Tad ir šitais te dzeramās soda. Šitā ir dzeramāks uz mājas. Nu jā, tā pati kā lietojamā.